Nu ko, sākās kārtējais rītcēliens. Tas ir pats augstākais līmenis, kas ir bijis. Ot šeit. Nu, šorīt ir te. Šorīt upē ūdens līmenis ir nokrities, bet ledus krasta malās ir kā pierādījums, cik augstu līmeni tas vēl nesen sasniedzis. Aivara Grenevica pagrabs pilns ar ūdeni ir katru dienu. Kā saka, gurķburciņš man visu laiku pastāvīgā temperatūra ir. Jā, nemainīgā, jo viņas ir ūdeni ir. A kartupeļi tie uzceltie augšā ir. Jā. Nu, bet ko tas dod, kā dēļ to mitru viņas būst? Rudeņos, pavasaros, kā saka, lauksaimniecības zeme, kas ir tuvāk, nu, pie ezera, jā, te, teiksim, pie meža. Tur smago tehnika, laimspēle, tiks virsu, netiks virsu. Benita Valdmani jau 40 gadus dzīvo pie netālu esošās Jurģupītes, un viņa atzīst, ka visu šo laiku cīnās ar upi, kas pārceļas uz sētu. Taču pēdējos gados problēma sāsinājusies. Bet visrakākais ir tas, ka viņš nāk kaut kur ceļa galu, tu nemaz ārā netiec, ne pēc maizes. Toreiz bija vesa vairākā nedēļa, mēs netiekam ārā, cilvēki brauc, tur viņi var apstāties un kliedz man saimniec, varbūt maizi atvest jums. Tas ir ļoti nopietni. Iedzīvotājs tās, ka uz Engures ezeru plūš 4 upes, bet nesakārtotas ieteces dēļ ezers netiek ar apjomu galā. Savas apkārtnes teritoriju iedzīvotāji cenšoties sakārtot saviem spēkiem. Man tie zemes gar upmalu, mēs jau visu tos laukus, nu, to cenšas visi izvilkt ārā, ko var ar rokām, ko nevar ar rokām, to traktoru izvilkam koks ārā, kas sakrituši upē, lai nerauk krasts ārā upē. Engures ezera dabas parka fonds skaidro, ka šajā teritorijā ir netipiski daudz bebru dambju. Turklāt vietās, kur šobrīd aplūst mājas, agrāk vēl bijis Engures ezera krasts. Un 20. Gadsimta sākumā tas nolaists, lai iegūtu papildus lauksaimniecības zemes, tāpēc jau vēsturiski teritorija bijusi slapja. Tas mājas arī, domāju, kur starpēl viena daļa, jau uz tās bijušās ezera gultnes vai līdz ar pašu veco krastu, kas tagad jau ir kilometru pusotru divu no ezera attālumā. Engures ezerā šoziem ūdens līmenis ir par metru augstāks nekā ierasts, un tas nespēja upes uzņemt. Tukuma novada pašvaldība piebilst, ka šoziem ir netipisks vēja virziens. Ar to saskaras arī upes, kas ne tikai ieplūst, bet arī izplūst no Engures ezera jūrā. Veidojās tas paradoks, kad nevis ūdens plūst ārā no upes, ja, bet attiecīgi jūra pūš iekšā, un vairāk kārtīgi jau šajā janvāra mēnesī pārnojot ar komunālo daļu, ir tā, ka ik pēc pāris dienām vai vismaz vienreiz nedēļā brauc un rok vaļā šo te izteku. Engures ezera dabas parka fonda vadītājs piekrīt, ka ietekas ir jātīra, taču tas prasītu vairākus 100 000 eiro, un ir jautājums, kas to pēc tam uzturētu. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, TV9 Pakalni.